svaros augšu, tur uz kalniem, kur manā glābšanā. Tā nāk no tevis, debes valdiem un zemes Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Jēzus Kristus mīļo radio Marija Latvija klausītāji. Jā, sirsnīgi sveicam tevi no radio Marija Latvija telts. Šeit tepat Aglona ir pulksten 5 nedaudz vairāk, un mēs tevi sveicinām šajā laika un pie radioaparātiem arī tos, kas skatās mūs Facebook un YouTube. Šo stundu līdz pat pulksten 6 veltīsim slavēšanas lūkšanai. Esam aizvedījuši brīnišķīgu svētceļojumu, ejot kopā, roku rokā, kopā ar Dievu, kopā ar Dievmāti šeit uz Aglonu. Arī Aglonā esam piedzīvojuši lielas Dieva žēlastības, sirdis ir atvērušās plašāk. Esam piedzīvojuši kādus brīnumus, lielākus vai mazākus, dziedināšanas, iepriecinājumus, atbildes uz saviem jautājumiem, un tie ir tikai daži no iemesliem, kādēļ šajā brīdī savu pateicību mēs varētu pārvērst slavēšanas lūkšanā. Tieši tam mums tik labi šeit būt, un mēs vēlamies dalīties šajā prieka, šajā pielūksme, šajā slavēšana. Es nezinu, cik daudz no jums esat saņēmuši sveceļojumu vai svētkus. Es noteikti esmu saņēmusi, mēs šeit klātesoši varam pacelt rokas. Jā, tāpēc, ka Dievs ir ļoti, ļoti labs, un viņš dara visu jaunu, viņš dot jaunas žēlastības. Un ko mēs varam darīt, kā mēs varam viņam pateikties? Viss labākais tiešām, mēs varam viņam slāvēt, un mēs aicinam tevi, dargo radiem arī Latvijā klausītāji, pievienoties slāvēšana pateicība, jo tu arī esi sveceļojis kopā ar mums, tu arī noteikti esi kaut ko piedzīvojis. Tāpēc esam vienoti kopā šajā laikā. Atklāsmes grāmatas 4. Nodaļā mēs lasām majestātisku Dieva troņa zāles aprakstu. Un eņģeļi un ķerubi debesīs uzlūkojot Dieva godību, Dieva skaistumu, nemitīgi turpina dziedāt svēts, svēts, svēts ir kungs. Ko viņi dara? Viņi slavē Dievu. Un nevis garlaicībā, nevis tādēļ, ka kāds viņus to ir piespiedis. Uzlūkojot Dieva skaistumu, kura priekšā elpa aizraujas, viņi turpina atklāt šos Dieva dziļumus vēl vairāk un vēl vairāk, vēl lielāki Dieva mīlestības un skaistuma un godības dziļumi. Un šī aprīna Dieva priekšā pārvēršas slavas dziesmā – svēts, svēts, svēts. Tādēļ šajā turpmākajā stundā tu nedzirdēsi koncertu. Tās nebūs parastas dziesmas. Tas ir pārdabisks mirklis, kurā mēs nākam Dieva priekšā, lai izteiktu viņam savu pateicību, savu aprīnu, savu pielūksmi, lai ar dziesmām un ar vārdiem pasludinātu, kurš ir pirmajā vietā, un tas ir neviens cits kā tikai
mūsu visu varenais, mūžīgais, trīsvienīgais Dievs. Slavēsim Dievu! Un es tikko iedomājos, ka patiesība šeit virs zemes, jā, mums ir vairākas žēlestības, vairākas lietas, tad mums ir sakramenti, grēksūdze, svētākais sakraments, bet ko mēs darīsim debesīs? Debesīs nebūs grēksūdzes, nebūs sakramenta, būs slavēšana, mēs redzēsim Jēzu vaiga, jā. Un ko mēs darīsim slavēšanu, slavēsim viņu. Tāpēc jau tagad mēs varam šeit slavēt. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārda āmen. Mēs lūdzam Svētais Gars piepildi mūs, piepildi šo vietu, piepildi radio klausītājus tur, kur viņi šobrīd atrodas. Mēs lūdzam Debesu Tēvs izlēj pielūksmes un slavēšanas garu. Kungs, mēs lūdzam, lai Tava godība piepilda mūsu sirdis tā, ka pāri plūst. Dievs, mēs Tevi mīlam. Katra dziesma, katrs vārds, kas izskanēs, katra nots, katrs akords, lai pauž Tavu slavu un Tavu godību. Mēs slavējam Tevi, Kungs. Slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs. Jā, Kungs, Dievs, paldies. Tu esi mūžīgs, Tu esi tik ļoti labs, Tu esi tik ļoti mūs mīlējis, Tu esi pati mīlestība. Slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs. Mēs slavējam Tevi šajās dienās par vissvētāko jaunavu Mariju, kas ir Tavs lolojums, Tavs sapnis, šī brīnišķīgā jūdu meitene, kas Tev teica beznosacījuma jāvārdu, lai man notiek pēc Tava vārda. Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs, ka katrs no mums šeit, mēs esam Tavs sapnis, Kungs Dievs, ka Tev brīnišķīgs plāns katram no mums, Kungs Dievs, ka mēs varam būt Tevis piepildīti, Kungs Dievs, iet tā, ja, Kungs Dievs, uz kuri ne Tu mūs esi aicinājis, Kungs Dievs, mani uzrunāja tā vakardien vēl tas lieciba nebisties, jo es eju Tev līdzi, un tiešām Kungs ir ar katru no mums, viņš ir klātesoši, īpaši, slavē Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs. Pieņēmuši Tevi svētajā komunijā, mēs esam kļuvuši par Taviem tabernākuliem, par Tavām monstrancēm. Mēs vēlamies adorēt Tevi, Jēzu Kristu, Eukaristijā, kurš esi patiesi klātesošs maizes un vīna zīmēs. Mēs slavējam Tevi, Jēzu Kristu. Slava Tev, Kungs! Nāc patiesības gars, nāc svētais gars. Nāc svētais gars, nāc prieka gars, nāc svētais gars. Nāc svētais gars. Nāc vasaras svētku gars, izlēj jaunu svētā gara uguni pār mūsu zemi Latviju. Nāc svētais gars. Nāc svētais gars. Nāc svētais gars tiešām atjauno šo zemi, atjauno mūsu zemi, mūsu Latviju, Kungs Dievs, baznīcu, draudzes, Kungs Dievs, ticīgos, Kungs Dievs, palīdzi mums degt, nebūt remdeniem. Nāc svētais gars. Nāc svētais gars. Atjauno ticības liesmu mūsu
pilsētās, ciematos, draudzēs, ģimenēs, lūkšanu grupās, darba kolektīvos. Nāc svētais gars. Nāc svētais gars. Nāc vienotības gars starp katoļu ticīgajām, starp dažādām konfesijām. Palīdzi raudzīties viens uz otru, kā uz brāli un māsu Kristu. Nāc svētais gars. Nāc svētais gars. Nāc, pārveido mūsu svētais gars, lai mēs ejam svētuma ceļu un lai mūsos Jēzus Kristus, mūsu pestītājs, tiek pagodināts. Nāc, svētais gars. Nāc, svētais gars. Dievs, arī šī nākamā dziesma, lai izpauš mūsu aprīnu tavā priekšā, mēs mīlam tevi. Maigas kā ar tavu pieri lietu slāsēs, lai viegli gaismā atspirdzina tavu garu, lai salsteri padara gaišāku tavu sirdi, lai dienas nastas nogulstas uz tevi viegli. Lai maigas kā ar tavu pieri lietu slāsēs, lai viegli gaismā atspirdzina tavu garu, lai salsteri padara gaišāku tavu sirdi, lai dienas nastas nogulstas uz tevi viegli. Un lai Dievs tevi ietin savas mīlestības okrenī, un lai Dievs tevi ietin savas mīlestības okrenī, lai Dievs tevi ietin savas mīlestības akmenī, un lai Dievs tevi ietin savas mīlestības akmenī. Lai maigas kā ar tavu pieri lietu slāsēs, lai viegli gaismā atspirdzina tavu garu, lai saustari padara gaišāku tavu sirdī, lai dienas nastas nogulstas uz tevi viegli. Un lai Dievs tevi ietin savas mīlestības akmenī, un lai Dievs tevi ietin savas mīlestības akmenī, un lai Dievs tevi ietin savas mīlestības akmenī, lai Dievs tevi ietin savas mīlestības akmenī. Dievs ietin mūsu savas mīlestības apmetnī. Tavā vārdā ir teikts, ka Dieva mīlestība mūsu sirdī ir ielieta caur tavu svēto garu. Mēs slavējam tevi. Slava tev, Kungs! Mēs lūdzam šajā brīdī par ikvienu Aglonas apmeklētāju. Mēs lūdzam par ikvienu radio klausītāju, par ikvienu, kas sekos līdzi Aglonā notiekošajam, pateicoties televīzijai. Dievs, mēs lūdzam, lai tavas mīlestības apmetnis ietin katru cilvēku, ko esi radījis pēc sava tēla un līdzības. Dievs, paldies, tava mīlestība ir bez maksas, tava mīlestība ir tik maiga, tik brīnišķīga.
tava mīlestība mūs dziedina un pārveido. Slava tev, Kungs! Slava tev, Kungs! Kungs, Dievs, un mēs lūdzamies par tiem cilvēkiem, kas varbūt jūtas vientuļi, jūtas nemīlēti, arī tevis nemīlēti, Kungs, Dievs. Izlai savu mīlestību par viņiem. Izlai mīlestību par tiem, kas tālu no tevis. Kungs, Dievs, tu zini katru sirdi, Kungs, Dievs, un tu zini to pieeju, kā tu vari iet tā cilvēka dzīve. Jo, Kungs, Dievs, mēs lūdzam izlai savu mīlestību, izlai savu svēto garu, Kungs, Dievs. Jo tas esi tu, svētais gars, kas palīdzi, Kungs, Dievs, pārliecini par grēku, pārliecini par to, ka Jēzus ir Kungs, un kas dāva to Dievu mīlestību. Nāc, svētais gars! Mīļais slavētāji, mīļo klausītāji, skatītāji, vai tu tici aizlūkšanas spēkam, ka Dievs darbojas, tad, kad mēs lūdzam? Jā, man ir tāda sajūta, ka mēs varam vēl paturpināt tagad lūgt par šīm svētku dienām Aglonā. Un tā nav kaut kāda formalitāte, tas nav kārtējais programmas punkts Radio Marija ēterā, bet tagad mēs lūksim, un patiešām tā būs lūkšanu aizmugure bīskapiem, kuri kalpo priesteriem, tiem, kuri iet sūdzēt savus grēkus. Šeit daudzi cilvēki vēl ieradīsies šovakar un rīt, un mēs sagatavosim šeit augsni caur aizlūkšanu. Dievs, vispirms es vēlos lūgt par mūsu bīskapiem, par tiem ganiem, kurus tu esi iecēlis mūsu baznīcā. Paldies, ka viņi mums ir. Mēs lūdzam svētais gars, lai tu bagātīgi viņus stiprini šajā kalpojumā. Lai tu dot viņiem pravietisku, svaidītu un spēcīgu vārdu, ko pasludināt tiem, kas ir ieradušies šeit Aglonā vai seko līdzi pateicoties plašsaziņas līdzekļiem. Dievs, mēs lūdzam par tautas krustaceļu šovakar, lai tas ir laiks, kad daudzi cilvēki piedzīvo grēku nožēlu, atgriešanos un piedzīvo tavu bezgalīgo mīlestību un apjauš to, ka tik dārga samaksa ir bijusi par viņiem, ka tu esi attevis, Jēzu, sevi pilnībā pie krusta. Mēs tevi lūdzam, Kungs. Kungs, Dievs, mēs lūdzam par katru, kas taisas iet uz grēksūdzi. Varbūt kas baidas iet uz grēksūdzi. Lūdzu, palīdzi spērt šo soli, Kungs, Dievs, un tiešām izsūdzat grēkus, Kungs, Dievs, tev, Kungs, Dievs. Varbūt kāds doma, ka viņš sūdz grēkus priesteriem, Kungs, Dievs, bet ar priesteri, Kungs, Dievs, darbojas šī žēlestība, Kungs, Dievs. Paldies Tev, Kungs, ja pat tas cilvēks vairākus gadus negāja uz grēksūdzi, Kungs, Dievs, dāva šīs ilgas pēc tā vieglumā, Kungs, Dievs, pēc piedošanas, pēc izlīkšanas ar Tevi. Mēs Tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Mēs lūdzam par priesteriem, kuri kalpo celebrējot svētās mises, kuri kalpo izdalot sakramentus, kuri kalpo biktskrēslos. Mēs lūdzam, lai tu dāvā viņiem mīlošu labā gana sirdi, kas ļauj tavai žēlsirdībai, tavai piedošanai izplūst pār tiem, kas meklē tavu piedošanu. Dievs, mēs lūdzam par priesteriem, lai viņi paši sajūtas laimīgi savā priesterībā kalpojot šeit Aglonā, lai viņi paši arī dotos projām no šīs vietas atjaunoti un iedvesmoti savā priesterībā. Mēs Tevi lūdzam, Kungs. Kungs, Dievs, mēs lūdzam par cilvēkiem, Kungs, Dievs, kurus piemeklējušas kādas slimības, Kungs, Dievs, kādas problēmas un bēdas. Kungs, Dievs, mēs lūdzam, dāva atvieglojumu, dāva savu dziedināšanu caur jaunavu Mariju, caur viņas aizbildniecību, caur viņas klātbūtni šeit, šajā svētvieta, šajos svētkos, Kungs, Dievs. Lai daudzi brīnumi notiek, Kungs, Dievs, lai cilvēki spētu paļauties uz Tevi, Kungs, Dievs, un Tu esi brīnišķīgs, dāva tas žēlastības tiem cilvēkiem, kam tas ir ļoti, ļoti nepieciešamas. Mēs Tevi lūdzam, Kungs. Vislielākais brīnums, ko mēs varam piedzīvot, ir piedzīvot to, kā Tu, Jēzu, ienāc mūsu dzīvē, to izmaini. Kad mēs izvēlamies Tevi kā savu vienīgo ceļu, kā savu vienīgo Kungu. Dievs, es Tev pateicos, ka 2003. gada svētceļojumā uz Aglonu Tu izmainīji manu sirdi.
ja es devos uz aglonu un man interesēja tikai pārgājiens uz aglonu, tad tu pieskāries un es aizbraucu no šejienes pilnīgi izmainīts. Iepazinis tavu mīlestību, izslāpis pēc tevis un, kungs, mana karstā sirds vēlēšanās, es lūdzu to, lai šogad daudzi, daudzi cilvēki, kuri varbūt brauc pēc ūdens šeit svētavotā vai pastaigāt pa aglonas tirdziņu, lai viņi piedzīvo to, ka tava mīlestība ir tik nepārprotama, ka tu zini viņus saukt vārdā, ka tavā sirdī viņiem ir īpaša vieta, lai viņi dotos projām pēc šiem svētkiem saprotot, ka viņi ir satikuši pašu dārgāko, pašu vērtīgāko, ko var sastapt. Un tas esi tu, Jēzu Kristu, vissvētākās jaunavas Marijas dēls, mūsu kungs un pestītājs. Mēs tevi lūdzam, kungs. Mēs tevi lūdzam, kungs Dievs, un mēs lūdzam arī par jauniem aicinājumiem, kungs Dievs. Palīdzi jauniešiem teikt tev jā, tādu radikālu jā, kungs Dievs, gan uz klostera dzīvi, gan uz priesterību, gan uz ģimenes dzīvi, kungs Dievs. Palīdzi jauniešiem atpazīt, kungs Dievs, varbūt arī atpazīt, kungs Dievs, tiem jauniešiem, atpazīt, ieraudzīt viens otru, kungs Dievs, un veidot ģimenes, kungs Dievs. Mēs tevi lūdzam. Mēs tevi lūdzam, kungs. Turpināsim slavēt ar dziesmām. Atver, kungs, manu sirdī, atdari acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Atver, kungs, manu sirdī, atdari acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Atver, kungs, manu sirdi, atdari acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi, lai redzu tevi jaustībā, kas man tavas godības troni, no savu spāku mums, kungs, jau dziedam svētais, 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 redzu tevi jaustībā. Kas man tavas godības tronī, un savu spēku mums, kungs, tev dziedam svētai, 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 lai redzu tevi. Atver, kungs, manu sirdi, atdari acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Atver, kungs, manu sirdi, atdari acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Spāku mums, kungs, tev dziedam svētai, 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 redzu tevi augstībā, gaismā tavas godības tronī, no savu spāku mums, kungs, tev dziedam svētai, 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 svētai. Svētais, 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 lai redzu tevi. Tev dziedam svētais, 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 svētais,
Tu esi svētais Dievs. Mīļo radio klausītāji, mēs bijām plānojuši vairāk slavēt Dievu, bet ļausimies gara vadībai. Šobrīd ir tāda nepārprotama sajūta mums ar Olgu, ka mēs varam paturpināt šo aizlūkšanas režīmu. Ja nu pat mēs lūdzāmies par svētku norisi šeit, Aglonā, tad tagad mūsu lūkšanu rādījusu paplašināsim uz Latviju. Lūksimies par Latvijas atmodu un atdzimšanu. Ir šeit teltī kādi, kuri grib redzēt Latviju, kas ir ticīga, kuras kungs ir Jēzus, kurā jaunieši seko Kristum. Jā, ir daži vismas ir. Dažas rokas pie rādio aparātiem tur otrā tur galā ir, noteikti. Tur arī ir redzam ārpus telts, arī cilvēki māji. Ja kādam ir šaubas, vai Latvijai ir vajadzīga atmoda, tad, piemēram, 17. augustā būs uzņemšana garīgajā seminārā. Seminārā ir diezgan daudz telpu un pārāk liela platība uz tiem semināristiņiem, kuri tur ir. Vajag tur, lai viņiem tā šaurāk būtu. Jā, mēs lūksimies par to, lai būtu aicinājumi. Lūksimies par to, lai draudzēs atzimst jauniešu vakari. Lūksimies par to, lai draudzēs ienāk cilvēki, kuri pat nekad nebija iedomājušies, ka savu dzīvi vēlas saistīt ar Dievu un ar baznīcu. Jā, kungs Dievs, mēs lūdzam, lai baznīca ir vieta katram, kungs Dievs, kā arī pāvests Francisks teica jauniešu dienas, lai katrs sajūtas mīlēts. Mīlēts brāļu māsu, mīlēts un Dieva mīlēts. Jā, kungs Dievs, tiešām palīdz mums ieraudzīt savas draudzes locekļus, kungs Dievs, brāļus un māsas, ieraudzīt viņu vajadzības, kungs Dievs. Dievs, nebūt anonīmiem baznīca, bet būt par tādu līdzgaitnieku, nebūt par vienaldzīgu cilvēku. Mēs lūdzam, kungs Dievs, dāvāt draudzes, kungs Dievs, tavu mīlestību, pāri plūstošu, nāc svētais gars. Dievs, mēs arī pārstāvot Latvijas tautu, lūdzam tev piedošanu. Par to, ka mēs neesam Tev ierādījuši goda vietu. Dievs, mēs lūdzam piedošanu par tiem grēkiem, ar kuriem mēs esam aptraipījuši šo zemi, kas tiek saukta Vissvētākās Jaunavas Marijas vārdā. Dievs, mēs lūdzam piedošanu par to, ka ticībā esam bijuši remdeni. Mēs lūdzam piedošanu par to, ka mēs garīgi lūkšanā neesam uzņēmušies atbildību par mūsu Latviju, par to garīgo atmosfēru, kas šeit valda. Kungs, esi mums žēlīgs. Jā, kungs, Dievs, piedot mūsu tautai grēkus, piedot abortus, kungs, Dievs, piedot laulības šķiršanu, piedot okultismu, kungs, Dievs, zilēšanu, pareigošanu un citā veida okultas iesaistes, kungs, Dievs, piedod, ka meklējam atbildes dziedināšanu, arī zināšanas par nākotni, nevis pie Tevis, kungs Dievs, kura rokas ir mūsu dzīvība, mūsu nākotne un mūsu liktenis, bet pie kādiem zilniekiem, praviešiem un tā tālāk. Kungs Dievs, lūdzu piedod. Piedod mums, kungs. Kungs, piedod, ka mēs
izejam ielās, lai lepotos ar grēku. Kungs, piedot mums, ka mēs ļaujamies dažādu ideoloģiju vilinājumam, kas ir pretrunā tavam vārdam, pretrunā baznīcas mācībai. Kungs, piedot, ka mēs esam ļāvušies šaubām par to, vai tas, kas ir rakstīts tavā vārdā, ir aktuāls mūsdienās. Piedot mums, kungs. Piedot, kungs, jebkādu nešķīstību. Kungs, Dievs, tu redzi, ka, kungs, Dievs, pasaule ar vien vairāk un vairāk ir izvirtusi, kungs, Dievs, un vēl ar vien vairāk ir tas pieejas, kungs, Dievs, tas iespējas, kā cilvēks var paveidināt citu, kungs, Dievs. Lūdzu, piedot šos grēkus. Kungs, lūdzu, piedot. Kungs, mēs lūdzam, sūti svētā gara vēju, lai nāk kā vasaras svētkos, lai svētā gara vēja šalkoņa aizpūš projām no mūsu zemes visus sārņus, visu to, kas garīgajā atmosfērā nav no tevis, kas ir svešs, kas ir nācis, lai nomāktu, kas ir nācis, lai nospiestu, kas ir nācis, lai apslāpētu ticību, lai sajauktu prātus. Mēs lūdzam, nāc svētais gars un šķīstī mūsu zemi, ko tu mums esi devis. Nāc svētais gars. Nāc svētais gars un dari visu jauno. Kungs, Dievs, mēs ticam. Mēs ticam, ka viss ir iespējams. Mēs ticam, ka atmode ir iespējama, kungs, Dievs. Un mēs ticam tavam plānam, labam plānam par Latviju, jo tā nav nejaušība, ka Latvija tiek saukta par Māra zemi, jaunavas Mārijas zemi, kungs, Dievs. Izlēj savu garu, kungs, Dievs, par katru Latvijas iedzīvotāju, kungs, Dievs, lai viņš tiektos pie tevis. Dari visu jaunu. Nāc svētais gars. Savā vārdā, Dievs, tu esi aicinājis mūs lūgt par valdībām un varām. Dievs, mēs lūdzam par tiem, kas ir mūsu tautas priekšstāvji, lūdzam par likumdevēju varu, par izpildu varu, lūdzam par prezidentu, lūdzamies par tiem politiķiem, kas rīt ieradīsies uz svētkiem aglonā, skar viņu sirdis, dot viņiem gudrību, kā vadīt mūsu valsti pretī labklājībai un pāri visam nelikt šķēršļus garīgajai labklājībai. Mēs tevi lūdzam, kungs. Un man tāda sajūta, ka mēs varam pasludināt Jēzu par Latvijas kungu, lai viņš ienāk mūsu zemē ar vien vairāk cilvēku sirdis, ar vien vairāk, lai viņš ir kungs par Latviju. Jēzus ir kungs par Latviju. Vēlreiz. Jēzus ir kungs par Latviju. Un arī klausītāji pie radioaparātiem pasludinām ticībā un izvēlamies, izdarām izvēli mūsu tautas vārdā, ka Jēzus ir kungs par Latviju. Turpinām slavēt. Vēlos dzīvi savu, kungs, pie kājām tev līk, mīlestības upuri, tev, kungs, upurē. Ņem, kungs, visu mani tu, bez atlikumā, pieņem sirdi salaustu, pieņem mani, kungs. Vēlos dzīvi savu, kungs, pie kājām tev līk, mīlestības upuri, tev, kungs, upurē. Ņem, kungs, visu mani tu, bez atlikumā, pieņem sirdi salaustu, pieņem mani, kungs. Jēzu, ko varu dot, ko varu dot draugam vislabākam, kungam mīlošam, labē, ko varu teikt, dziesmās izdziedāt, slavu pilnīgāku, vēlos atnest es tev, vārdos izteicams tā, ko
sirds manā jūt, savu pateicību kurs, es pienesu tev. Katru elpas vilcienu svārtus atveri, godā iecēlī. Jēzu, ko varu dot, ko varu dot, draugam vislabākam, kuļam mīlošam, labi, ko varu teikt, dziesmās izdziedāt, slavu es tev vārdos izteicams tā, ko sirds manā jūt. Savu pateicību kurs es pienesu tev. Slavēsim kungu, izsakot to saviem vārdiem. Mēs tulīt aizņemsimies no mūziķiem vienu radio mikrofonu un padosim tur tālāk pa telti un arī droši var izteikt mikrofonā, par ko tu vēlies slavēt Dievu. Dievs, tu esi tik labs, tu esi brīnišķīgs Dievs. Slava tev, kungs! Slava tev, kungs! Jā, kungs, Dievs, paldies par šiem svētkiem, kungs, Dievs, paldies par brāļiem un māsam, ka mēs varam satikties un piedzīvot to mīlestību, un tik sen varbūt neesam redzējuši viens otru un prieks tiešām satikt, kungs, Dievs, paldies, ka tu mums vieno, slava tev, kungs. Slava tev, kungs. Slava tev, kungs, par prieku, par šiem svētkiem, par kopā būšanu, slava tev, kungs. Slava tev, kungs. Slava tev, kungs, par tavu mīlestību. Slava tev, kungs. Slava tev, kungs. Slava tev, kungs, ka tu esi mūsu vidū un radio klausītāju vidū un ka tu vēlies tagad dziedināt tos, kas ir ļoti slimi. Slava tev, kungs. Slava tev, kungs. Slava tev, kungs, par labu laiku. Slava tev, kungs. Slava, kungs, ka es esmu šeit. Slava tev, kungs. Slava tev, kungs, par katru svētceļnieku grupu. Cik daudz tur ir liecību stāstu, kas nav izstāstīti, un katrs ir saistīts ar kādu īpašu tavu pieskārienu. Slava tev, kungs. Slava tev, kungs. Pateicība tev, kungs, par vienotību. Slava tev, kungs. Slava tev, kungs, ka Latvijā ir šāda brīnišķīga Marijas svētvieta.
Paldies Tev, Dievs, par Aglonas dievmāti, par to, cik daudz viņa mums ir izlūgusi, un ka te jebkurā gada laikā atbraucot un pavadot kaut vai 15 minūtes, mēs jau esam kaut ko saņēmuši. Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs, ka Tev nekas nav neiespējams, un ka Tavs spēks pārsniedz arī mūsu ticību un paļaušanos uz Tevi. Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs, ka Tu piepildi tos sapņus un ilgas, ko Tu dod. Slava Tev, slava Kungs. Slava Tev, slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs, par ikvienu mazo bērniņu, kas gāja uz Aglonu mērojušo ceļu. Un par viņu vecākiem, slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs, par mūziķiem, kas slavē, kas dzied. Slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs, ka Tev ir skaisti sapņi katram Latvijas iedzīvotājam. Slava Tev, Kungs! Jā, slava Tev, Kungs, par skaisto Latvijas dabu, Kungs, Dievs, ka mēs gājam un varējam baudīt, cik skaistas ezeras, upes, mežus, pakalnus. Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs, par Latvijas priesteriem! Slava Tev, Kungs! Dievs, Tu esi tik skaists, Tu esi tik vērtīgs. Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs! Ļauj mums izdziedāt šo slavēšanu dziesmā.
Tu klausies tiešraidi Radio Marija kanālā. Šī ir tiešraide no Radio Marija telts Aglonā. Un iespējams, ka šobrīd tu esi pie stūres, tu nejauši esi uzgriezis šo kanālu, vai varbūt jau kādu laiku to klausies. Un brīnies, ka ļoti dīvaina radio stacija. Kaut kāds Dievs, kaut kāds Jēzus. Bet varbūt, ka tā nav nejaušība, ka tu esi ieslēdzis šo radio staciju. Varbūt tā nav nejaušība, ka sociālajos tīklos Facebookā šobrīd tev izleca tieši šis video, tieši šī video tiešraide. Mēs gribam tev pasludināt to, ka Dievs tevi mīl ļoti personīgi. Ļoti personīgi. Varbūt tu dzīves laikā esi juties kā tāds puteklis visumā, it kā Dievam gar tevi nebūtu nekādas daļas. Nē, klausies. Ja tu būtu vienīgais cilvēks šajā pasaulē, tad Dievs būtu kļuvis par cilvēku tevis dēļ, lai nomirtu pie krusta, lai visus tavus grēkus, par kuriem tu pats apzinies, ka šie grēki ir kā tāds liels šķērslis attiecībās ar Dievu, no kā tev varbūt pat ir bail, no kā tev gribas paslēpties. Jēzus Kristus to ir paņēmis uz sevi, lai tev šī nasta nebūtu vairs jānes. Viņš ir gājis pie krusta un nomiris par taviem grēkiem, kā izlīguma upuris. Vecajā derībā mēs lasām, ka ebreji lika rokas uz jēra, kas tika nokauts un simboliski cilvēka grēks it kā pārgāja uz šo jēru. Un lai cilvēki varētu tuvoties Dievam, viņiem bija jāpienes šis upuris. Bet tad laiku beigās, laiku piepildījumā pienāca brīdis, kad Dievs pats kļuva par Dieva jēru, par Jēzu Kristu. Viņš paņēma visus tavus grēkus un nomira pie krusta, lai tev dāvātu jaunu iespēju. Un kā mēs tikko dzirdējam dziesmā, caur viņu radīts viss redzamais un neredzamais. Un, dargo klausītāji, tu esi arī radīts. Tu esi radīts, tu esi Dieva radīts. Dievs tevi ļoti, ļoti ir gribējis. Tu neesi nejaušība, tu neesi kādu molekulu, kaut kāds sajaukums, kas rādījas nejaušības pēc. Dievs tevi ļoti, ļoti gribējis, tieši tādu kā tu, ar tādiem talantiem, ar tādu acu krāsu, ar tādu ādas krāsu, ar visiem tam ilgam, kas tevi ir. Un tavas ilgas pēc kaut kā, pēc mīlestības, pēc tuvības ar kādu, pēc tavas ilgas būt uzklausītam, tas nozīmē, ka tev ir ilgas pēc Dieva, pēc attiecībām ar viņu. Jo viņš ir perfektais radītājs, perfektais tēvs, kas nekad nepievils, kad vienmēr tevi mīlēs un vienmēr tevi uzklausīs. Un viņš tevi aicinā, šiem attiecībam. Patiešām, tavā sirdī vienmēr būs kāds dziļš bezdibenis, kuru nespēs aizpildīt, un tu pats to zini. Ne nauda, ne seks, ne kādas apreibinošās vielas, ne kāpiens pa karjeras kāpnēm, jo tā ir vieta tikai un vienīgi tam, kurš tevi ir radījis, Dievam. Un iespējams, ka tu nojaut, ka Dievs ir bijis līdzās tavā dzīvē, bet varbūt, ka šovakar, šajā laikā, kad tik daudzi ticīgie pulcē šeit Aglonā, lai svinētu ticību. Varbūt arī tu esi viens no tiem, kas šobrīd esi ceļā uz Aglonu. Varbūt tu vēlies ieaicināt Jēzu savā dzīvē un pateikt viņam, jā, tu vari būt man ne tikai līdzās, bet tu vari būt arī manā dzīvē. Un Jēzus ir tas, kas vienmēr klauvē pie tavas sirds. Varbūt tu atceries, kaut kā tu biji aizdomājies par to. Varbūt tu sajūti kādu... Tev bija kāda lūkšana, un tu sajūti kādu mierinājumu.
Un Jēzus ir tas, kas klauvē. Viņš nemitīgi klauvē pie tavas sirds, bet viņš nav vardarbīgs. Viņš pats neatver durvis. Tas ir tavs lēmums, ka tu vari pateikt viņam jā. Jēzu, nāc manā sirdī. Bībelē mēs lasām un baznīca mums māca, ka mēs paši ar savu grēka problēmu nespējam tikt galā. Tas ir vienīgi Jēzus, kurš paņem tavus grēkus. Un ja tu viņam ļauj darboties tavā dzīvē, viņš izlīdzina visus tavus pārkāpumus, lai tu varētu būt vienots atkal ar debesu tēvu. Mēs tev vēlamies šajā vakarā, dārgo klausītāji vai skatītāji, dot iespēju lūkšanā uzticēt savu dzīvi Dievam. Nebaidies! Varbūt tu pat īsti neesi pārliecināts, vai tāds Dievs ir, bet kāpēc gan nepamēģināt, gabals no tā neatkritīs? Kā būtu, ja tu pamēģinātu? Mēs ar Olgu tulīt lūksimies īsu lūkšanu. Lūkšanas būtība ir teikt jā vārdu Jēzum. Galu galā, ko tur zaudēt? Kāpēc gan neuzdrošināties? Neviens, kurš Jēzu patiešām ir piedzīvojis, kurš ir piedzīvojis viņam mīlestību, nekad to nav nožēlojis. Lūksimies, lūdz kopā. Kungs Jēzu. Kungs Jēzu. Es varbūt tevi vēl nepazīstu. Es varbūt tevi vēl nepazīstu. Bet ja tu esi. Bet ja tu esi. Atklāj man sevi. Atklāj man sevi. Jēzu. Jēzu. Šajā brīdī. Šajā brīdī. Es uzticu savu dzīvi. Es uzticu savu dzīvi. Tev. Tev. Vadi mani. Vadi mani. Izglāb mani no pazušanas. Izglāb mani no pazūšanas. Un atklāj man. Un atklāj man. Ka esmu tēva mīļotais bērns. Ka esmu tēva mīļotais bērns. Āmen. Āmen. Un vēl noslēguma dziesma. Dievam trīs vienīgajam gods. Mūžīga slāvā un gods. Dievam trīs vienīgajam gods. Mūžīga slāvā un gods. Kas esi iesākums bez gala un bez robežā. Rādi pasaulē bezgalīgo žālsirdību. Kas esi iesākums bez gala un bez robežā. Rādi pasaulē bezgalīgo žālsirdību. Aleluja, vienīgajam Dievam. Aleluja, vienīgajam Dievam. Aleluja, vienīgajam Dievam. Aleluja, vienīgajam Dievam. Dievam trīs vienīgajam gods. Mūžīga slāvā un gods. Dievam trīs vienīgajam gods. Slava un glas, kas esi iesākums bez gala un bez robežā. Rādi pasaulē bezgalīgo žālsirdību, kas esi iesākums bez gala un bez robežā. Rādi pasaulē bezgalīgo žālsirdību, aleluja. Slava un gods. Dievam trīs vienīgajam gods. Mūžīga slava un gods. Es esi iesākums bez gala un bez robežā. Radi pasaulē bezgalīgo žālsirdību. Es esi iesākums bez gala un bez robežā. Radi pasaulē bezgalīgo žālsirdību. Aleluja. Aleluja, vienīgajam Dievam.
slāvā un gods Dievam trīs vienīgajam.